pusotru stundu ir atvēlēts diskusijai ar nosaukumu Nehumānisms uz robežas. Es varbūt sākumā pastāstīšu, kas manuprāt, ko mēs mēģināsim tā saprast un panākt, jo mums klātienē nav cilvēku, kas ir lēmumu pieņēmēji vai kas ir teiksim, tā tie tiesībsargojušo iestāžu pārstāvji, kas arī uz robežas aktīvi ar likumu varu rīkojās. Mēs runāsim vairāk no NVO un no ekspertu viedokļa par to, nu, kādai tā situācija jāizskatās ideālā pasaulē. Kā ņemot vērā gan resursus, gan arī nu, to rīcību no Baltkrievijas puses, kā mūsu valsts un arī kaimiņu valstis var reaģēt nu, humanā veidā, pēc iespējas, teiksim tā. Vēl viena piezīme, ko es gribēju pateikt, ka es mēģināšu šajā sarunā lietot pēc iespējas iekļaujošāku valodu, bet ja es kļūdos kaut kādos terminos, tad droši labojiet. Tā var notikt. Bet tad es stādīšu priekšā mūsu viesus, dalībniekus. Mums klāt ir Nils Mužnieks, Amnesty International Eiropas reģionālā biroja vadītājs. Sveiki! Anna Griķe, biedrības grib palīdzēt bēgļiem robežas monitoringa eksperta. Ir Dāca Dzenovska, Oksfordas universitātes asociēta profesora migrācijas antropoloģijā. Un klāt arī ir Elzebete Vizgunova, doktora grāda kandidāte un arī vieslektora RSU, žurnālisti un arī Latvijas universitātes eksperta. Sveiki! Un pirmais jautājums, lai mēs iedibinātu to lauku un saprastu, kas tieši notiek uz robežas, tad cilvēkam, kas arī ikdienā vai iknedēļā tur atrodas, varbūt pastāstiet, kādas ir tas tendences, ko mēs redzam uz robežas. Drīz jau ir 2 gadi šim stāstam, kā viss ir mainījies un ko mēs redzam tagad. Tātad tas, kas šobrīd notiek uz robežas, noteikti nav nekas ārkārtējs vai neprognozējams. Jau tātad valsts robežas sardze pavasara sākumā minēja, ka mums ir gaidāms lielāks cilvēku skaita pieplūdums, ko mēs arī redzam. Tātad mums ir aizvien vairāk cilvēku, kas pulcējās uz Baltkrievijas-Latvijas zaļās robežas, jo šeit gadījumā arī es gribu nodalīt, mēs runājam par robežu, mums ir robežas čērsošanas punkti, šajos punktos cilvēki nepulcējās, mums ir šī zaļā robeža, uz kuras arī pulcējās, un tātad pieaugšas mēģinājumu skaits šķērsot šo robežu. Šī būtu pirmā tendence, kas ir pilnīgi apstiprinājusies. Un otrs, varbūt, ko mēs redzam, ir tas, ka līdzīgi, kā jau ir bijis iepriekš, mums ir noteikti skaits cilvēku, kuri humāna apsvērumu dēļ tiek uzņemti, un attiecīgi mums arī palielinās šis te uzņemto cilvēku skaits, un šie uzņemtie cilvēki pārsā mums ir ģimenes ar nepilngadīgiem bērniem, tātad mums, un šie cilvēki, kad viņi tiek uzņemti, viņi tiek aizturēti. Tātad mums ir pieaugums aizturēto centros ar ģimenēm un bērniem. Bet tie centri, tas ir Daugavpils aizturēšanas centrs, vai tie ir kaut kādi jauni, no jauni izveidotas vietas? Latvijā mums ir 2 aizturētu ārzemnieku centri. Viens no tiem atrodas tik tiešām Daugavpilī, un otrs atrodas Muceniekos. Turpat vien pretī patvērumu meklētāju izmitināšanas centra. Mums atrodas otrs aizturētu ārzemnieku centrs. Vaicājot robežsardzei, kā tiek pieņems lēmums, kurus izmitina, tas tiek darīts diezgan arbitrāri, vienkārši kaut kā sadalot, lai būtu vienlīdzīgs cilvēku skaits šajos abos centros. Bet ja mēs skatāmies uz tendencēm, tad no tiem cilvēkiem, un ja mēs skatāmies uz tiem cilvēkiem, kas mēģina šķērsot robežu, vai tie cilvēki mainās? Valstis, no kurām tie nāk, sastāvs vecuma, dzimuma, vai tagad ir citādāk nekā bija, teiksim, pirms 2 gadiem? Kā ir norādījusi valsts robežsardze, un tas tā pilnīgi arī ir, cilvēki, kas mēģina šķērsot, netiek nekādā veidā identificēti, viņu vārdus izmantojot. Attiecīgi, mēs nezinām, kas ir šie cilvēki, kas mēģina šķērsot robežu. Tas, ko mēs zinām, ir šie cilvēki, kas tiek aizturēti, un viņu tomēr šie dati, nu pamatā tas ir paliek kā lielākā tendence Sīrija, Irāka, Irāna, Afganistāna. Mums ir lielākais vairākums, kas nonāk aizturēto centros. Jā, šobrīd nedaudz iezīmējās tendence, ka ir arī no Rietuma Āfrikas,
tuvāk. Tātad no Rietuma Āfrikas, kas mums būtu Kongo Demokrātiskā Republika un Kamerūna. Bet runāt, ka tā būtu tendence, nevar, jo tā tas cilvēks skaits ir mazskaitlīgs uz šī fona, kas mums jau iepriekš ir. Vai mēs redzam arī, jo par tām tendencēm es gribēju prasīt arī ne tikai runājot par cilvēkiem, kas mēģina iekļūt Latvijā, bet ja mēs runājam arī par valsts struktūru atbildi, robežsardzes atbildi un citu struktūru atbildi, vai tur kaut kas ir mainījies? Kādu reakciju, nu, jūs aprakstījāt vienu daļu, bet vai mēs redzam kaut kādas tendences arī tur šobrīd? Es teiktu, ka absolūti nekas nav mainījies no viņu atbildes, kādā veidā tiek cilvēki atturēti vai attiecīgi aizturēti. Nē. Un tiek atgrūstas arī ģimenes ar bērniem. Tas ir tas, kas publiski tagad izskanē pēdējās dienās, vai ne? Tā tad pēc valsts robežsardzes oficiālā sacītā nē, netiek tātad atturētas ģimenes ar bērniem, tikmēr nevien brīd nav mainījies diskurs, ka cilvēki netiek identificēti, un tam mēs nonākam tādā loģiskā pretrunā, ja mēs neidentificējam, cik šim cilvēkam ir 50 gadi, tad mēs nevaram pateikt, ka mēs neesam atturējuši kādu nepilngadīgu personu. Mhm. Ok, tas ir ieskicējums par to, ko mēs šobrīd redzam uz robežas, un man muižnieku kungam ir jautājums, vai mēs varam to situāciju, ar ko saskarās Latvija, kā mēs varam to novietot uz kopējas kartes, kas notiek Lietuvā, Polijā, varbūt citās valstīs, kas saskarās ar šo situāciju līdzīgi citādāk? Jā, tas, kas notiek uz Latvijas robežu, notiek gandrīz pa visu pārjo Eiropas Savienības dalību valsts robežām. Atgrūšana ir ļoti izplatīta, tas ir masveida un ļoti vardarbīgs pasākums. Katru dienu notiek starp Grieķiju, Turciju, starp Spāniju, Maroku, starp Horvātiju, Bosniju, starp Bulgāriju, Turciju, starp Poliju, Baltkrieviju. Tas ir, un tas, tie nav atsevišķi gadījumi. Tie tūkstošiem cilvēku, un ne mēs vienu, bet ļoti daudz ombud un citas nevalstiskas organizācijas to ir konstatējuši, dokumentējuši jau gadiem. Cilvēki saka, jā, bet Baltkrievi ir unikāli, viņi izmanto šos cilvēkus kā ierodas. Tas nav unikāli. Turcija ir izmantojuši migrants kā ierodas pret Grieķiju, Maroku to darījis diezgan ilgi arī pret Spāniju, Krievija to savulaik darīja 15. Gadā pret Norvēģiju. Tā šis nav unikāls, un šis nav vienreizējs gadījums. Tas ir bijis arī līdz šim, un tas būs vēl nākotnē. Jā, es Dzenovskas kundzei arī gribēju dot vārdu, jo ja mēs varam to, kas notiek ar Latviju un kā rīkojas Latvija, arī apskatīt no tāda plašāka migrācijas konteksta. Strādā, jā. Paldies. Tas, es gribētu laikam ievietot šo te praksis uz Latvijas robežu tādā plašākā ainavā, kurā mēs redzam, ka aizvien vairāk migrācija, pat ne tikai šāda veida, ja, kur, nu, kā jūs jau Nils minēja, kur varbūt tiek cilvēki izmantoti kā ieroči, bet vispār plašāk migrācija aizvien vairāk tiek uzskatīta par draudu. Ja. Un līdz ar to kaut kādas pret migrantiem vērstas darbības, vai nu tās ir uz robežas, vai politikas veidošana, vai sabiedrībā, aizvien vairāk tiek iekļaut tādā drošības diskursā, ja, ka šīs darbības pret migrāciju, pret migrantiem notiek aiz kaut kāda drošības apsvērumu dēļ, un pat ne tikai nacionālā drošība jau uz robežas, bet visa veida drošība. Ja. Individuālā drošība, sabiedrības drošība un tā tālāk. Un tas, manuprāt, ir tāds diezgan svarīgs pavērsiens. Un es pat teiktu, ka drošība kļūst par tādu substantīvu ideoloģiju, kura ir ieviesusies visās dzīves sfērās. Ja mēs varbūt nedaudz nesenā vēsturē paskatāmies, tad 70. Gadi cilvēku tiesības vēl dominēja kā tāda nu, diezgan spēcīga platforma, vai varētu teikt tāda Samuels Moins vēsturnieks, tur saucas par pēdējo utopiju, jo tāda pēdējā universālā ideoloģija, kas aizvietoja tās, kas bruka 20. Gadsimta beigās. Tad šodien mēs redzam šeit izmaiņas, un principā, manuprāt, drošība kļūst par šo te
dominanto universālo ideoloģiju, ja, te mēs varam runāt par ne tikai par atkal jau nacionālo drošību, bet par datu aizsardzību, par risku, par visādām lietām. Ja. Un manuprāt, ka tas, ko mēs skatām uz robežu, to arī varētu skatīt šādā te plašākā kontekstā un tad pievērsties jautājumiem tieši par šo te, par attiecībām starp drošību un cilvēktiesībām. Un noteikti mēs arī par šo tagad runāsim, jo Latvijas kontekstā galvenais man šķiet ir runāt par to, kāda ir valsts atbilde, kāda tā varētu būt. Un tagad mēs saskaramies ar situāciju, kad visticamāk tālāk vairs nebūs pēc augusta pagarināta ārkārtējā situācija, kas ļauj šo atgrūšanu vai atturēšanu, tas ir tāds definīcijas jautājums, īstenot. Un ja es pareizi saprotu, tad tiem diviem likuma projektiem ir pēc būtības tā jēga, ka viens no likumiem ļautu slēgt robežu šķiršanas punktus uz nenoteiktu laiku pēc būtības, un otrs ļauj tad šo atgrūšanu realizēt arī ikdienā robežsargiem. Un tad man ir jums jautājums, kā tad mēs varam skatīties uz šo valsts atbildi, kā tā ir vērtējama un vai tā ir šobrīd, kādas ir iespējamas alternatīvas, ņemot vērā to, ka nu, robežsardzē ir šīs darbs kaut kādā veidā jādara? Jā, nākot uz šo diskusiju man vispār bija grūti saprast, kur ir tie mani 5 santīmi, ko es pie šāda paneļa sastāvu visu cieņu varu pielikt, bet es domāju tā, ka patiesi, jā, migrācija no sociāla jautājuma ir kļuvusi par drošības jautājumu, tas droši vien, nu, tā ir tā atslēga, bet es gribētu teikt, ka ir arī viens cits varbūt veids vai alternatīva vienkārši definīcija, kā par to domāt, ka migrācija ir kā politika un tad migrācija ir arī diplomātijas veids. Nu, vai savstarpējo starptautisko attiecību veidošanas instruments. Un šajā gadījumā jūs jau, protams, visi pieminējāt tādus svarīgus elementus. Es vienkārši gribu ielikt kaut kādā citā rāmītī to, ka, teiksim, Lībijas vai Turcijas, teiksim, nu, vai kādi citi, vai Baltkrievijas piemērs, viņus var atšifrēt, teiksim, arī kā Turcija to izmanto kā tādu ļoti labu savstarpējo attiecību kārtošanas instrumentu, lai panāktu to, ko viņi grib. Lībija ļoti ilgstoši bija viens no lielākajiem, vēl Gadāfī Lībija vēl ilgstoši bija viens no lielākajiem Eiropas Savienības partneriem, ja ir runa attiecīgi par šo te migrantu atturēšanu no ieceļošanas, un pēc tam Gadāfī pagriez to instrumentu pret Eiropas Savienību. Un tas, protams, tikai pierāda to, ko jūs jau teicāt, vai ne, ka tas nebūtu nav kaut kāds jauns fenomens. Baltkrievija savukārt īpašajās te attiecībās ar Latviju, ja ka mēs sakam, vai tur ir kaut kas īpašs, varbūt, ka ir, tajā ziņā, ka Baltkrievija man šķiet šo te Latvijas tādu kā zobu parādīšanu, vai iespējams uztver ļoti personīgi, jo patiešām ilgstoši mēs tur bijām kaut kādā tādā zināmā lobija lomā, ja mēs domājam par 15. Gadu. Un nekas no tā neattaisno, manuprāt, milzīgo netaisnību, ar kuru sastopas cilvēki uz Latvijas robežu un patiešām šo te cilvēktiesību pārkāpumu, bet tas varbūt ļauj mums skatrot, kāpēc šī te drošība prevalē arī varbūt, nu, teiksim, šo te politikas veidotāju galvās. Un kāpēc es to saku? Es esmu pabeigusi Rīgas Stradiņu universitāti, man ir šāds tāds sakars Latvijas universitāti, un tad es gribētu teikt, es iedomājos un atceros, ko tur māca. Un tas ir tas, ko tur māca, un pēc tam tie ir tie cilvēki, kas piepilda mūsu valsts struktūras. Komats un Tagad jā, tad gribētu tos paprasīt, ko tad tur māca. Nu, to, ko es tikko pastāstīju, jā, tātad mēs tiešām pārējam šo te drošības perspektīvu un domājam, jā, tā ir diplomātija, bet tas ir ierocis, tas ir instruments, tas ir draudz. Cilvēki ir draudz. Un par cilvēktiesībām Latvijas universitātēs, starptautisko attiecību fakultātēs zin ļoti maz. Manā pieredzē. Jā, es pabeidzu kādu laiku atpakaļ, bet... Bet ja mēs atgriežamies pie jautājuma par to, kāda tad ir valsts atbilde šobrīd, Latvijas valsts lēmumi un likumdevē tā griba, ko mēs tagad redzam, kas visticamāk šie likumi arī tiks par tiem nobalsots arī trešajā lasījumā, nu tad kā tie ir vērtējami un kā tie ir ieliekami arī starptautiskajā kontekstā? Jo, jā, ārkārtēju situāciju Latvijas ministru kabinets vairs nepagarinās, bet ko dara pārējais valstis, kuras saskarās ar šo situāciju? Vai tās dara to pašu, un vai mēs varam mācīties, iespējams, tur ir kaut kādas labas pieredzes, kas ir apgūstamas, vai arī ne, vai neviens šo nav atrisinājis?
Nē, nu laba pieredze, es domāju, ir diezgan vienkārši. Nevajag spīdzināt cilvēks, nevajag lietot elektrošokus genitālijām, nevajag likt plikiem ziemā peldēt pāri upē apakaļ uz valsts, no kuras viņa. Tā ir diezgan laba, tā ir sliktā praksa, ko mēs esam piekopuši pie mūsu robežu, nu, kur mums ir daudz liecību šajā sakarā. Būvēt žogus, tas ir viens, bet sist cilvēks un viņu spīdzināt un necilvēcīgi izturēt, tas ir kaut kas cits tomēr. Bet es ja drīkstu pārtraukt, ja? Jā. Bet ja mēs runājam par tiem Amnesty dokumentētiem iespējamiem noziegumiem, un es saku iespējamiem, jo tiesiskais process nav iziets, tad kādas pastāv šobrīd iespējas vēl to pierādīt? Jo mēs redzam, ka caurspīdīgums neeksistē, tikt pie jebkādām atskaitēm, pētījumiem un tā tālāk nav iespējams, lai kāda iestāde tā arī būtu. Un šobrīd tas ir arī žurnālistiem, mēs redzam, ka tas ir, nu, tā ir bezizies situācija. Nē, nu, tagad jaunā tendence ir, vismaz Eiropas Savienības politikas ietvaros, ir prasīt, lai valsts dibina neatkarīgu robežu monitorēšanas iestādes. Tas līdz šim, nu, kas var sadarboties, koncentrēt, piedalīties, sekot līdzi, visam, kur ir piekļuvu visām filmām, piekļuvu visām robežu punktiem, piekļuvu visur, kur. Līdz šim tas nav pilnībā izdevies nekur. Atsevišķās valstīs ir laba prakse. Polijas ombuds ļoti aktīvi strādā pie Polijas, Baltkrievijas robežu. Lietuvas ombuds arī. Mūsējais diezgan maz, bet tur, domāju, Anna varēs stāstīt vairāk. Tā atsevišķās valstīs ir. Mēs, piemēram, ļoti lobējam un mēģinam panākt, lai Horvātija saņemus milzīgi daudz naudu no Eiropas Savienības, lai nodrošinātu savu robežu, lai tas ir saskaņā cilvēktiesībām, lai tur dibinātos. Grieķijā ir arī atsevišķas tāda gaismas momenta, ļoti daudz slikti momenti, bet atsevišķi tur viņa ombuds, tas ir viens. Otrs ir atsevišķi valsts, kas piekop ļoti aktīvi ģimenes apvienošanās politiku. Jo kāpēc cilvēki mēģina neregulāri ieceļot, jo viņiem nav regulāri ceļi legāli kā tikt. Luksemburga ir tāda, kas ļoti aktīvi piekop ģimenes apvienošanās politiku. Citas valsts, kas ļoti aktīvi pieņem bēgļu kvotas. Norvēģija, Vācija to dara. Bet, jāsaka, no ziemeļvalstīm neesmu dzirdējis par vardarbīgas atgrūšanas gadījumiem. Nav tāda informācija. Mums nepienāk, kad no turienes būtu. Ja meklē kādu labu praksi, es domāju, jāstās uz ziemeļiem. Protams, var teikt, ka viņiem tās robežas, viņiem nav tas spiediens vismaz tagad, kāds ir mums un kāds ir tālāk uz dienvidiem. Par tiesību sargu es saprotu, ka tas arī ir problēma jautājums par mūsu Latvijas tiesību sargu piekļuve vai aktivitāte uz robežas. Mhm. Tātad tiesības darba birojas mums ir vienīgais, kas oficiāli veic robežu monitoringu, attiecīgi viņam ir oficiāla piekļuve zaļajai robežai tai skaitā, un ja mēs vēlamies definēt, kas ir robežu monitorings, tad tā ir ļoti sistemātiska procesu dokumentēšana un fiksēšana ar cilvēkiem, kas atrodas robežu situācijā. Bet aptuveni varētu domāt, ka šobrīd šis monitorisko veids tiesības sargs drīzāk ir sarunas ar robežu sardzes, drīzāk pat augstāk stāvošiem cilvēkiem, vaicājot, kas tad jums notiek uz robežas vai viss ir kārtībā, tā noteikti nav tāda vienkārša novērošana un dokumentēšana. Tas mums ļoti iztrūkst, un tas varbūt tas, uz ko arī jau minēja, tātad, kad uz ko mēs vēlamies iet, ir caurspīdība šo procesu novērošanā. Un varbūt atriežoties pie jautājuma par šo Latvijas valsts šī brīža atbildi un arī par šiem plānotajiem likuma grozījumiem, tad manā skatījumā tas turpina nostiprināt to, ka to, kas notiek uz robežas un kas ir jādara uz robežas, tas turpinās gulties uz robežas sardzes pleciem, ar to domājot šiem cilvēkiem, kas tad strādā uz robežas un kuriem ir darba pienākumos iekļauta šī cilvēku atturēšana, itai skaitā izvērtēšana, tie ir vienkārši pārsvarā jauni sievietes un vīrieši, kas strādā robežsardzē un kuru pienākumos ir uzlikts tātad šos cilvēkus atturēt,
Un mēs kā valsts tikai tātad to vēl nostiprinām, noņemam šo te vārdu ārkārtas stāvoklis, bet viss jau paliks tieši tāpat. Es vienkārši domāju, ka tur mēs vēlreiz gribēju uzsvert to par caurspīdības jautājumu, ja, un viņi atkal pavērst nedaudz plašāk, ne tikai par robežu runājot, jo tik tiešām, ko mēs redzam tendenci Latvijas sabiedrībā, bet arī citur, ir šobrīd, ka dažādās jomās tiek aizvien paaugstināts slepenības līmenis. Ja. Ja es 2000. Gadu vidū, kad es veicu savu pirmo pētījumu Latvijā, varēju brīvi, nu, diezgan brīvi sarunāties ar robežsardzi, saņemt informāciju no dažādām valsts iestādēm, tad tagad šis vairs nav iespējams, un dažādi argumenti, ko es saņemu, tik tiešām ir gan no tā, piemēram, man reģionā nedod informāciju par kaut kādām tur zemes lietām, atsaucoties uz datu aizsardzības regulu, un es zinu, ka tas tā nav, ka man šo pieeju nevar liekt, bet man vienkārši pietrūkst enerģijas, lai lietu visu ceļu līdz, es nezinu, kurienē un cīnītos ar to, un daudz šādu piemēru, un man arī šobrīd ir tāda sajūta, ka absolūti nav pieejas šai informācijai, un to, ka mēs, nu, labi, ka ir šādi te ziņojumi kā Amnesty International un citi, bet mēs ļoti daudz ko nezinām vispār, kas notiek. Jo, un arī taču ne jau tikai robežsardze piedalās aizsardzībā, cik saprotu, tur ir specvienības iesaistītas un arī, teiksim, palasot, iesaku nu, visiem palasīt Amnesty International ziņojumu, kur tiešām man jāsaka viens no tādiem šoku momentiem tur bija, ka daudzajās intervijās šie te cilvēki, kas ir tikuši grūsti atpakaļ, teica, Baltkrievijas robežsarga tā ar mums neapgājās, ja, ka mūsu sit spīdzināja ar elektro ierīcēm apstrādāja un tā tālāk, un tā joprojām Latvijas pusē. Man to bija grūti, man reāli vienkārši to bija vispār grūti iedomāties, ka kaut kas tāds ir iespējams. Es, protams, nevaru pat pārbaudīt šo informāciju, bet tas ir tiešām vienreizēji. Es varbūt drīkstu, un šeit, man liekas, ir tā, tas dīvainais, vai ne dīvainais, nu, iespējams jau, ka paredzamais, un tomēr tā nasta, kas mums visiem ir jāiznes, jo, piemēram, mēs šeit runājam, ja teiksim, ir Amnesty International ziņojums, un tad mēs nevaram pārbaudīt to informāciju, un šeit ir kaut kāda tāda pelēkā telpa. Kaut arī, nu, mēs saprotam, pelēkās telpas tā, cilvēktiesības viss nedrīkst pārkāpt. Bet tas ir tas mērķis gan Krievijai, gan Baltkrievijai radīt it kā iespēju, ka pastāv kaut kāda neskaidrības telpa, kaut kāda pelēkā telpa, kurā mēs īsti nevaram pateikt, kas notiek. Nu, es nesaku tagad, kad Latvijas varas iestādes, piemēram, ar savu politiku to neveicina tikai, un tomēr tas kaut arī starptautisko tiesību kontekstā ir pilnīgi skaidrs, kad ir vai nav, piemēram, tur kara noziegums Ukrainā, kad ir vai nav, cilvēkam jāpiešķir patvērumu tiesības un tā tālāk, Eiropas Savienībā ir speciāls regulas attiecībā uz Ukrainu un tā tālāk, un ir kaut kādas politikas, kuras tiek piemērotas Baltkrievijai vai citām valstīm, mērķtiecīgi radīt šī te neskaidrība, un šajā te neskaidrībā tad mēs paši arī apmaldamies, un lielā mērā ļoti bieži, nu, tas narratīvs, kas ir vai kādai organizācijai, prominentai vai valstī, vai kādam citam, vienkārši tajā visā, es gribētu teikt, nu, pazūd. Un tas ir tas, kas mani, nu, uztrauc no šīs drošības perspektīvas, šīs ir neskaidrība, kuras it kā tur nav, ja mēs zinām likumu, bet kas tiek mērtiecīgi veidot. Kas viņi veidojas, atvainojas? Es teicu, teiksim, šī te Baltkrievija un Krievija, tā ir tāda viena, nu, teiksim, man liekas, ļoti mērķtiecīga politika, kas ir veidota ar šim te hibrīdkariem, ja? Kad ir karš, bet kara nav. Ir kaut kādas destabilizācijas metodas, to mēs varam nesaukt to par karu, par asimetriskām destabilizācijas metodēm, bet viņu it kā nav. Un es teiktu, nu, ka viņi vienmēr var attaisnoties ar to, ka, nu, tas taču ir normāli, cilvēki dodas uz šo te robežu un tā tālāk, ja? Bet tad, teiksim, nu, ir ļoti grūti konsistēt arī, man liekas, un konsekventi par to runāt. Es nespratu, es atvainojos, man vienkārši bija, es domāju, ka tas, ko mēs varam prasīt, no kā mēs varam prasīt kaut kādu atbildību, ir Latvijas valsts, vai ne, un Latvijas valsts institūcijas. Un ja mēs nevaram saņemt pieeju šai informācijai, tad tā ir Latvijas valsts, kas rada jautājumus par to, kas notiek uz robežas. Mēs jau varam vainot Krieviju, Baltkrieviju pie absolūti viss kā, bet ja mēs nespējam paši sakārtot to, kas notiek šī pusē. Es jums pilnīgi piekrītu, bet es domāju, nu tā tad mums ir arī, nu teiksim, tie kaimiņi vienkārši, kas veido šo situāciju vēl sarežģītāku. Bet mēs nevaram attaisnot sevi ar to. Tas nav mans mērķis. Teiksim, es spēlēju savu lomu šajā diskusijā, lai būtu skaidrs. Jā, es gribēju turpināt par šo tēmu, kad ārkārtas stāvoklis ir iespējams vienīgi tad, ja ir nopietnas draudz valsts drošībai,
sabiedrības veselībai. Saujiņi, migranti un bēgļi pie robežas nav šāds apdraudējums. Ja tas būtu apdraudējums, tad visas Grieķijas, Spānijas, Itālijas, vispār, viņas būtu ārkārtas stāvoklis uz visiem laikiem. Tu nekad nebeigtos ārkārtas stāvoklis. Līdz ar to tas nav attaisnojums. Un tas ir ļoti ērts līdzeklis, lai ievieš to ārkārtas stāvokli, lai liektu piekļuvu mēdiem, nevalstiskām organizācijām un citiem. Nu, dēļ tā, ka mums klātienē nav nedz robežsardzes, nedz politiķu, kas pieņem lēmumus vai arī ministru, man tas, ko mēs dzirdējam arī šonedēļ no robežsardzes, kā viena no argumentiem, ir prognoze, ka jā, mēs atsakamies no visām šīm metodām kā valsts, tad tie būs daudz vairāk cilvēki, jo šie totalitārie režīmi, Krievijas un Baltkrievijas, ieraudzīs, ka lūk, te ir vajā vieta, un tad uz robežas gaidīs nevis daži desmiti, bet vai simti, bet tūkstošiem, kā minēja. Šis ir citāts no robežsardzes vadības. Un te jautājums, vai šī ir tikai spekulācija, vai tas ar jebko varētu būt balstīt šādu prognozi? Es nezinu, uz ko tas ir balstīts, es nevaru minēt. Ir skaidrs, ka migrācijas un bēgļu spiediens augs ar laiku. Tas kļūst ar vien lielāks. Un jautājums ir, kā mēs to pārvaldīsim? Vairāk humāni vai mazāk humāni? Bet tas nekur nepazudīs. Beigsies karš, Ukraina uzvarēs, Lukašenko gāzīs, tas nemazinās to spiedienu, tas spiediens būs tur. Un tad jautājums ir, vai mēs uz to rēģēsim kā tiesiska valsts, kā humāna valsts, vai mēs uz to rēģēsim ar austrumu, ar tām austrumu metodēm, ar vardarbību un ar slepenību un tam. Jā, lūdzu. Es gribētu teikt, un tad man būs jautājums. Jā, es tani, tavā jautājumā bija ietverta frāze, ja mēs neizmantosim attiecīgi šādas vai tādas metodas, tad šī situācija tikai pasliktināsies, un tas jau tas atslēgu formulējums varētu teikt, ja mēs neizmantosim šādas metodas, kādas metodas, ja? Es nedomāju, robežsardze, cik es saprotu, varbūt es kļūdos, vai neviena valsts institūcija nav atzinusi, kādas metodas viņi izmantos tās robežas, ja? Ir tikai šie te ziņojumi, kurus tā tad ir, kur ir balstīt uz intervijām, vai tā ir? Nu, es pieņēmu, ka runa šajā gadījumā bija nevis par apsūdzībām vardarbīgos nu, noziegumos pēc būtības, jo tas ir tas, kas Amnesty ziņojumā bija, bet runa ir par atgrūšanu, par lūgumu pēc patvērumu nepieņemšanu un šīm metodēm, ko šobrīd arī tiesiski ļauj ārkārtējai situācijai un tad turpmāk ļaus likums. Tas ir, par to ir runa, proti, ka šīs ir tādas, ja es pareizi sapratu, tad robežsardzes un arī iekšlietu ministrijas nostāja, tad šī ir tāda, nu teiksim, tāds virtuālais likumiskais žogs, kas pasaka, ka lūk, nu mēs neielaidīsim, un ar mēs, es domāju, valsts un robežsardze, kas arī attur mēģināt, nu, piegādāt vēl cilvēkus. Tā ir tā loģika. Nu jā, bet tas vēlns ir vai ne detaļās, ko nozīmē atgrūšana. Jā, es domāju, šis tāds mīts, kas pastāv ļoti daudzās valstīs, jo skarbāk mēs būsim pie robežas, jo grūtāk būs piekļuva patvērumu procedūrai, jo ilgāk mēs aizturēsim cilvēkus ļoti smagos apstākļos, jo mazāk brauks. Tā nav. Ja tā būtu, tad neviens nebraukt uz Grieķiju no Turcijas. Ja tā būtu, neviens nemaz nemēģinātu uz Maltu vai uz Spāniju tikt, tā nav. Tas nestrādā. Bet šis ir tas mīts, ko politiķi mums mēģina iebarot. Ka tas, mēs varam, jo nežēlīgāk mēs būsim, jo mazāk brauks. Tā nekur nenotiek. Es ļoti labprāt pastāstīšu vienu piemēru, šeit ilustrēt šo, ko jūs iepriekš tātad minējāt. Tas ir 2. maijs šī gada. Ļoti zīmīgi tātad preses virsraksts mums sasniedza tātad šis notikums Delfos, tas tika publicēts kā trīs Indijas valstspiederīgie tika aizturēti mēģinājumā nelegāli šķērsot robežu, un LSM ziņās bija aptuveni ļoti līdzīgs virsraksts, un tad arī tika sniegta preses konference no Mārku Činska puses. Un kas ir zīmīgs, jo
tad, kad robežsardze izplata informāciju par kādu incidentu, tas vienmēr notiek tādos ļoti interesantos datumos, kā piemēram tieši dienā, kad tiek pagarināts ārkārtas stāvoklis uz valsts robežas. Tad var domāt par diezgan pārdomātu komunikācijas stratēģiju, un kad tam mēs kaut ko tātad pasniedzam. Bet otrs, kas ir zīmīgs, ir šis te vardarbības noliegums. Tātad pat, ja likumā ir atļautas vardarbīgas metodas, šis narratīvs vienmēr no valsts robežas puses ir bijis sekojošs. Mēs nekādu vardarbību nekad neesam pielietojuši. Kamēr nepierādīsiet pretējo, mums darbojas nevainības prezumpcija, es arī viņu nemēģināšu apgāst. Tomēr šajā te notikumā ir divi būtiski momenti. Pirmais, Mārs Kučins tā ļoti viegli ieskicē, nu tikai ar suņu iesaistīšanu, un tad sev palabo, nu kuriem arī mēģināja uzbrukt. Un tad saka, bet mēs nezinām, kā šeit bija pa valsts piedrīgiem, jo mēs ar šo identitāti nenoskaidrojām, un arī šeit bija neliela kļūma no žurnālistikas puses, šie cilvēki netika aizturēti, viņi tika atturēti, jo ja viņi tiek aizturēti, mēs noskaidrojam viņu identitāti, ja viņi tiek atturēti, mēs nezinām, kas viņi bija, knapi redzam, ka tie ir vīrieši, teiksim tā. Otrs moments, un to, ko nevienā preses tālāk jau izklāstā netika minēts, bija tomēr šajā preses konferencē arī tika uzsvērts, ka šobrīd iekšlietu ministrijā trūkst resursi, lai nodrošinātu psiholoģisko atbalstu robežsardzei, tas ir tieši citāts, jo darbs uz robežas nav viegls, tātad šeit iekļaujot, ka cilvēki, kas strādā uz robežas dienā, tiek pakļauti tādam darbam, kas potenciāli, nevis potenciāli, bet kur pēc tam ir vajadzīgs psiholoģisks atbalsts, un tam mēs varam tikai vaicāt, bet kas tad šiem cilvēkiem ir jādara tāds uz robežas, ka viņu mentālā veselība tiek pakļauta šādam riskam, ko pat iekšliet ministrija nespēja līdz galam apmierināt pēc tam viņu vajadzības. Tā bija īsa piebilde. Nav komentāru, jā? Jā, labi. Ja mēs atgriežamies pie jautājuma, ko jūs arī skarāt tikko, par to necaurspīdīgumu un piekļuvas informāciju trūkumu. Nu, atkal, mēs nevaram šeit uzdot jautājumus lēmējiem un iestāžu vadītājiem un vadītājiem un tā tālāk, bet mēs varam varbūt pagriezt to aci un to atbildību pret nevalstisko sektoru, pret žurnālistiem. Mūsu, jūsu... spēju robežās. Kas ir tas, kas iespējams Latvijā nenotiek, kam būtu jānotiek, lai mums būtu piekļuva informācija? Tiesas prāvas, nu es tagad liku priekš atbildes, bet es pieņēmu, ka iespējams, ja mēs varam skatīties arī uz citu valstu piemēriem, kas notiek Lietuvā, Polijā, citur, kur mēs varam smelties, varbūt iedvesmu tieši, lai piekļūtu pie informācijas. Es varbūt atkal tā teikt no tās savas mazliet starojotisko attiecību un drošības perspektīvas, bet atkal nevis, ka es tam piekrītu, bet es to tā saprotu. Latvijas politika pret Krieviju un Baltkrieviju šobrīd ir pilnībā saplūdusi, un viņa ir pilnīgi šajā te drošības aspektā tiek apskatīti. Ja mēs pastāmies Latvijas ārlietu ministra ziņojumu par pagājušā gadā paveikto un plānoto šajā gadā, mēs skaidri redzam, ka šīs te valstis, Baltkrievija ir vienkārši Krievijas rietumu šīta militārā apgabala paplašinājums, un tā rezultātā tas, kā mēs šo te valsti redzam un jebko, ko tā dara, momentāli tiek iekļauts šajā te drošības sfērā, un mums nav nekādas iespējas neko, kas no tās valsts nāk ārā, izvērtēt nekādā citā iespējamā gaismā, kā tikai kā apdraudēm, jo skaidrs, ka jebkuram cilvēkam Latvijā, nu, kurš tur, teiksim, tur nezinu, seko latviski runājošai informācijas telpai, arī krieviskajai informācijas telpai, bet tātad avotiem Latvijā, viņam Krievija asociējās ar draudu. Un es domāju, ka šajā mūsu ārpolitikā jau šobrīd tātad ir iebūvēta kaut kāds tāds milzīgs aizspriedums, kur es nezinu, vai ir iespējams pārvarēt, runājot par to, cik svarīgi ir migrācija un nevis migrācija, bet šis cilvēktiesība aspekts. Un vēl otra lieta, es nezinu, vai tur ir kaut kas, vai šis ir svarīgi vai nē, bet es dažreiz domāju, ka pēc mēs dzirdam par šī, mēs it kā dzirdam tādā baumu līmenī, kas notiek uz robežas. Jā, mēs varbūt nezinām līdz galam, kas notiek, bet nu mēs dzirdam, respektīvi, vai ir nevalstiskās organizācijas, kas ar šo jautājumu strādā, bet kāpēc mēs ļaujam tam notikt?
kā sabiedrība? Tas ir varbūt jautājums kolēģiem, jo tas ir tas, ko man ir visgrūtāk saprast. Nu, divi jautājumi sanāk, tad var uz jebkuru no tiem atbildēt. Tev ir konkrēts ieteikumi. Es esmu pesimists. Man mulsina, cik maz uzmanības mediji pievērsu šim jautājumam. Pašā sākumā bija, Olga, jūs esat viena no retām, kas ir mēģinājuši šo jautājumu silāt medijos, bet principā sanāk tā. Vai nu notiek baisas lietas pie robežu, vai Amnesty, kas ir liela starptautiska organizācija, melo ļoti klai. Man liekas, diezgan interesants stāsts. Vai nu viens vai otrs? Es varu atbildēt. Un kāpēc mēdī negrib noskaidrot? Vai Amnesty melo un tais pasaciņas, vai notiek baisas lietas pie mūsu robežas? Man liekas, ka vai nu viens vai otrs ir interesants ziņa. Es drīkstu atbildēt, jā. Mazliet novalkot to moderātoras cepuri un uzliekot žurnālistas cepuri, jo tas nav iespējams. Jo ja mēs skatāmies uz mediju formātiem, tad, nu, piemēram, pieņemsim diskusijas formāts līdzīgi kā ir tev vai ir manā raidījumā. Okay, mums bija saruna, mums bija robežsardze, jūs bijāt, grib palīdzēt bēgļiem bija. Un es zinu, ka ja mēs rīkosim līdzīgu raidījumu, tas būs identisks. Jo nav jaunas, jo kā mēs to runājām, nav jaunas informācijas. Mums kā žurnālistiem ir nula iespēju piekļūt pie faktiem, pie datiem, un tad izvērtēt un pateikt, okay, vai nu Amnesty melo, vai nu notiek baisas lietas pie robežas, ja mēs skatāmies pilnīgi augsti neitrāli vienkārši uz tiem diviem apgalvojumiem. Nav. Informācija neformāli ne pie viena žurnālista no šīs specifiskas vietas nenonāk, kā mēs redzam. Faktu nav, piekļuves nav un viss. Bet, nu, principā, un ja nav materiāla, jā, tad nevar. Bet ir taču arī, nu, es, protams, nepārzinu žurnālistiku darbus, tā teikt, jomu, bet, principā, pētnieciskā žurnālistika, kas izmanto dažādus avotus no intervijām ar sarunām ar pierobežas iedzīvotājiem, kuri ir sastapušies ar cilvēkiem, kuri šķēršojas robežu, ar visdažādākiem, tāpat kā pētnieki tur darījuši, kas ir sakontaktējušies ar šiem cilvēkiem, pēc viņi ir atgriezušies attiecīgi vai tikuši atgriezt savās mītnes zemēs. Es varu veselu rindu tā kā metožu iztēloties. Pirmā saprotu, ka nav laika un nav finansējuma žurnālistiem. Ja? Bet nav arī droši vien pieprasījums sabiedrībā, jo es to jūtu arī, teiksim, strādājot kā brīvprātīgais Grebņevs robežu punktā, kas ir saistīts ar tā, teikt, bēgļiem, ko Latvijas sabiedrība pieņēma. Ja? Un tur šobrīd arī, principā, humanitāra krīzes situācija uz robežas, jo es atvainojos brīvprātīgie slīkst mēslos un arī robežu šķērsotāji, jo tur vienkārši nav infrastruktūra nodrošināta. Vietējie, teiksim, 10 km no robežas Kārsavas apkārtnē, to cilvēki daudz pat nezin. Ja? Ir vienkārši, nu, nav arī, tas ir kaut kā iespējams jāstrādā pilnīgi mikro līmenī ar sabiedrību, lai radītu arī šo pieprasījumu, ka mums taču ir jāzina, kas notiek 10 km no mums. Tieši tā. Es domāju, vēl viena iespēja žurnalistiem, ja ir kāds žurnalists, kas interesējās par šo jautājumu, ejiet uz Muciniekiem, ejiet uz Daugavpils aizturēšanas, intervējiet cilvēkus. Intervējiet cilvēkus tur, intervējiet ārstus, visā pierobežu zonā, kas tiek izsaukt pie robežu, palīdz cilvēkiem, kas ir sist un daudzīt, un nerakst nekādus ziņojumus, jo viņiem ir liekas to darīt. Intervēt šos cilvēkus. Es domāju, tur ir ļoti daudz un dažādas interesantas pētniecības metodas. Ja pastrādāt ātrā palīdzībā, teiksim, nedēļu, ja, uz ātrās palīdzības mašīnas pierobežu zonā. Es pieņemu, ja jums ir daļa no tā, ko jūs sakat, ir tiešām neizmantotas metodas, bet te man ir jāatzīmē, ka piemēram, lai piekļūtu un kādu nointervēt Daugavpilī, ir nepieciešama speciāla atļauja no robežsardzes vadības, un tev ir jāzina šis konkrētais cilvēks. Tā nav viegla situācija, man pašai bija pieredze ne šajā kontekstā, bet citos kontekstos, mēģinot dabūt tur interviju ar aizturētiem, un nu, tas ir tuvu neiespējamam, un ir tīpaši, ja ir tēma, par kuru tad nav vēlme veicināt to atklātību, nu, tad atbilde vienkārši būs nē. Tā kā tur, un tas pats, kas attiec uz robežu,
Tas, kā var uzzināt par to notiekošo, ir tāpat, kā tiesībsargs izvēlas darīt, sarunās ar robežsardzes vadību, kur atstāsta, kā tad bija, kāda ir tā statistika. Un tāpēc es arī jautāju par to, kādas ir vēl tas metodes, ko varbūt arī nevalstiskas organizācijas var izmantot, lai piekļūtu pie informācijas. Nezinu, varbūt mēs pamaz tiesājamies. Es gribētu ievirzīt tomēr mazliet citā virzienā un negluši tiesāties, bet pastāstīt varbūt par to, kā mēs sadarbojamies ar robežsardzi, lai vēl vairāk ilustrētu par to, nu, kas notiek uz robežas, tā tāda liela tā miglas zona. Nu, tā pavisam vienkārši, tātad, ja mēs nonākam situācijā, kur robežsargs attur noteikti cilvēku, viņš ir pamanījis cilvēku grupu, kas vēl šķērsot robežu, kā robežsardzi saka, tātad pašā verbāli, arī jāsaprot, ka tad, kad cilvēki ierauga šo robežsardzi, nav jau tā, kāds mestos skrietu virsū, mēģinātu, nē. Šie cilvēki nevēlas sastapties robežsardzi, bet nu, nonākot šajā saskarsmē, tas, ko dara robežsardze, tātad tiek paldies, tātad tiek norādīts, ka tomēr šitā robežsšķērsošana nenotiks, un tiek piešķirts ūdens un pārtika, no Latvijas valsts puses tiek tātad sekts, katram šim te atturētajam tiek piešķirts un pateic, lūdzu dodaties prom, un tādu cilvēku mēģina var vairāk kārt atkārtoti doties, mēģināt šērsot šo robežu, un teikt, ka tur tas kontakts visticamāk, ka viņš ir stipri vienkāršāks, piezemētāks, nekā pat mēs varētu iedomāties, bet tas neizslēdz to, ka ir noteikti situācijas, kur vardarbības izpausmes ir tādas, par kurām, kā Dats Zinauska minēja, šarmuļi iet caur kauliem, kad mēs par to uzzinām un lasām. Un atbildot uz jautājumu, ko es saku, vai Daugavpils aizturēto centrā kāds piekritīs intervijai? Nē, jo cilvēki baidās, ka cietekmēs viņu patvērumu procedūru. Arī jau patvērumu meklētāju izmitināšanas centrā cilvēki nelabprāt iesaistās intervijās tieši no šīm bailēm par viņu to ietekmi uz patvērumu procedūru. Jā, es varu papildināt, kā arī tā bija mana pieredze. Mēs mēģinājām uz to vienu raidījumu gada sākumā, kur arī jūs piedalieties, arī aicināt cilvēkus, kas iespējams būtu klāt un vai vismaz tiktu nointervēti un izstāstīt par savu pieredzi, bet tas nav sanācis tieši tāpēc, ka viņi dažādi iemeslu dēļ, bet bija arī cilvēki, kas bija muciniekos atvartajā daļā un varētu pat būt atbraukuši, bet jā, bija sākumā piekrišana un tad ar ģimeni apspriedās un nolēma, ka šis ir pārāk riskanti, viņi neusticās Latvijas valstī un neusticās, kaut gan formāli tam nebūtu jāietekmē lēmums par viņiem, tad beigās tas nebija iespējams viņus nointervēt. Bet par labo praksi, ko var darīt? Kas ir ideālais gadījums? Ideālais gadījums ir, kad valsts sadarbojās ar nevalstiskām organizācijām, kas sniedz humanitāru un citu veidu palīdzību migrantiem un bēgļiem. Un nevis viņus kriminalizē vai tiesā, kas ir ļoti plaši izplatīta tendence Eiropā, īpaši Dienvidu Eiropā, bet Latvijā mums pirmie divi gadījumi ar divies gribu palīdzēt bēgļiem aktivistiem tā principā veicināt NVO darbību, tas ir viens. Otrs ir, kad ir aktīvs tiesības sargs vai Nacionālā cilvēka tiesība institūcija, kas regulāri ziņo par to, kas notiek pie robežas. Trešais ir sadarbība, starptautiskā sadarbība, Frontex. Nu, kad Frontex cilvēki, viņi tagad tikko iekūlās lielos skandālos, jo viņi paši piedalījās vai bija liecinieki atgrūšanas mēģinājumiem Grieķijā un citur, neko nedarīja. Un tagad es varu garantēt, ka viņi tā vairs nedarīs, jo ziepes viņiem bija ļoti lielas. Tā vārds sakot ir starptautiska klātbūtne, kas arī palīdz pieskatīt, kas notiek pie robežas. Trešais ir atbildība par noziegumiem. Ja kāds tiek saukts, ļoti reti, kad kāds tiek saukts pie atbildības par atgrūšanu, par vardarbīgiem atgrūšanas mēģinājumiem, ir atsevišķi gadījumi. Tiesās Eiropā, ja kādam tas interesē, var izlasīt mūsu gada pārskatā, tur ir visi šie gadījumi minēti. Var sakot, pie mums, kas izmeklē šādas noziegumus, iekšējais drošības birojs, kas nav neatkarīga instance, kas, protams, un viņi nepublisko to, ko viņi darījuši. Prokuratūra, kas arī kaut kā negrib neko saredzēt vai īpaši tur pētīt.
un ir gan nacionālā līmenī, gan Eiropas līmenī atbildība, juridiska atbildība par pārkāpumiem. Un tas raida ļoti spēcīgu signālu cilvēkiem, kad jūs tiksiet vērtēt pēc darbiem. Un ja, jūs, ja pārkāpumi būs sods, pie mums nevienu nesod. Es domāju, tas izklausās ļoti labi, un tad es iedomājos par to kontekstu, kurā mēs dzīvojam, un par šo te Eiropas Savienības politiku, atkal, kur tas neko neattaisno, bet ļoti ilgstoši šī patiesībā migrācijas tāda, nezinu, teiksim, faktiski... Es pat nezinu, kā to nosauc, nu, piemēram, Eiropas Savienības un Turcijas vienošanās par migrantiem, ja? Vai šī pati vēsture ar Lībiju sadarbība. Tas ļoti ilgstoši ir bijis kaut kas, teiksim, nu, ka cilvēki, tas ir tikai cipars, ko mēs iemainam bez kaut kādiem ētiskiem iebūdumiem iekšējiem. Nu, galvenais, ka tas mūs neskar, galvenais, ka mēs, teiksim, reāli politisko krīzi 2015-16. Gadā Eiropas Savienībā, kas reāli nebija nekāda migrācijas krīze, tā bija vispārēja milzīga krīze, kas pēc tam drīz, teiksim, nu, noveda mūs pie Brexit, kas ir saistīta ar pilnīgi citiem jautājumiem, ļoti bieži, man liekas, tika arī ar migrāciju, bet ar ļoti daudziem citiem jautājumiem, ļoti bieži vienkārši tika saukt par migrācijas krīzi, un tātad migranti pie kaut kā ir vainīgi, un kas ir tie migranti, nav svarīgi, vai tie ir patvērumu meklētāji, un kas ar viņiem vispār noteikti tajā valstī, no kurienes viņi brauc, un tad man liekas, ka, nu, teiksim, šajā starptautiskajā kontekstā atkal tas nekādā veidā nemaina faktu, ka mums ir jāprasa atbildība no mūsu līderiem politiskajiem. Un šeit arī maz piebildu par Frontex, man šķiet, ka tā arī, nu, tā kā gan jauna aģentūra, viņai iekšē, man šķiet, tikai nesen vispār tika sakārtot tāda iekšējā pāraudzība, lai pārliecinātos, ka šajā aģentūrā tad tiešām nenotiek kaut kāda cilvēktiesība pārkāpuma, un kad ir, teiksim, šī... Es neatceros precīzi, bet es zinu, ka arī tur iekšē bija lielas diskusijas par to, vai tas, ko mēs daram, vispār ir labi un pieņemami arī tādās Eiropas Savienības vērtības, Eiropas Savienības vērtību kontekstā. Līdz ar to es teiktu, nu jā, ka arī šeit šeit starptautiskā vidi to mūsu spēju pieņemt ētiskus korektus lēmumus arī ļoti bieži apgrūtina. Es varbūt nedaudz uz citu reģistru pāriešu. Gribēju pieminēt to, ka, nu, principā, jāatzīst droši arī ir tas, ka šī te, šis cilvēktiesība un drošības pretstats kaut kādā ziņā meta līmenī, teiksim, ir neatrisināms, ja? Jo es spilgti atceros 2000. Gadu vidu, kad es vēl spēju steņem piekļuvi robežsardzei un daudz ar viņiem runāju, arī ar bēgļu sakarā, toreiz bija tāds slaven 2005. Gada somāļu bēgļu lieta, varbūt kāds vēl atcerās. Nu, lūk, un man daži robežsardzes darbinieki teica, nu tā no sirds, nu tā pavisam godprātīgi teica, ziniet, es tiešām nesaprotu, mums tagad ir jāsavieno robežas nodrošināšana, ne tikai Latvijas, bet arī ārējās, tātad Eiropas Savienības robežas nodrošināšana un cilvēktiesību normas, un ja godīgi, es citēju tagad, jā, apmēram parafrāzēju, teica, šis nav iespējams, mēs nezinām, kā to izdarīt, mēs vienkārši nezinām, kā to izdarīt, jo viens izslēdz otru kaut kur, ja? Un manuprāt, tas, ko mēs visu laiku darām, mēs mēģinām, nu, tā kā pietuvināt nedaudz šīs paradigmas, bet mēs viņas principā pilnībā atrisināt kaut kādā ziņā nevaram. Un vēl viens, manuprāt, tāds varbūt traucējošs faktors visā lielajā tanī ainavā saistītā ar migrāciju ir, ka mēs bieži vien runājam tādos pretstatos. Tātad ir viena sabiedrības grupa, kur arī varbūt ir valsts iestādes dažas un tā tālāk, kuras varbūt uzsver vairāk šo te drošības paradigmu un ir konservatīvāk un saka, mums nevajag migrāntus, tas mūs apdraud un tā tālāk un tā joprojām. Un tad ir tie, kas tātad nepiekrīt šim viedoklim, bet atšaudās, sakot, ka nē, migranti nav apdraudējums. Ja? Tātad, izjūt to kopējo ainavu tik sarežģītu, ka nevar atļauties teikt, jā, bet starp citu vispār mūsu sabiedrības tik tiešām mainās un mainīsies. Nav tā, ka nekas mēs neko neizjūtīsim, ja, teiksim, Eiropā pieplūdīs vēl un kā mēs izskatās, ka šīs tendences palielinās, tas, protams, ietekmēs sabiedrību. Bet līdz ar to šī te nekonservatīvā, teiksim, sabiedrības daļa jūt, ka viņi nevar atļauties atzīt šo faktu, ka jā, izmaiņas ir, būs, bet kādas un vajag par tām runāt kaut kādā veidā, nenoliedzot to, ja, ka, teiksim, ka šīs problēmas, teiksim, tā vai šīs parādības turpinās. Un, manuprāt, tas ir viens liels klupšanas akmens mums, ka mums esam iesprūduši tādā jā, nē, tipa diskursā. Es varbūt ļoti īsi, man tas vienkārši lika domāt par vienu diskusiju, kuras bija tikko par
tad pilnīgi nesaistīt par kvīru vēsturi Latvijā, ja, un tur mēs nonācām pie secinājuma, ka tā Latvijas vēsture un tā Latvijas identitāte kaut kādā ziņā ir tāds skaists, tur 19. 20. Gadsimta sākuma romāns, kur mēs jau kaut ko stāstam par to, kas mēs esam, un tas jau, protams, veido šo te robežu ļoti skaidro. Un man liekas, ka mēs, nu, ja mēs runājam par šo te migrāciju, mēs nevaram aizmirst, kur ir šis ģeopolitiskais reģions, kur mēs atrodamies, un kādas šīs drausmīgi daudzās traumas mūs ir ietekmējušas, ka mēs esam izveidojuši to savu identitāti tik ekskluzīvu, ka mēs arī nevaram iedomāties, ka mūsu valstī tagad ieceļos citi cilvēki, iespējams. Šis arī labs īstenībā tāds secinājums, kad mēs varētu arī šo sarunu noslēgt, bet tā tiešām tuvojas beigām, jo vienai no dalībniecēm ir jādodas uz nākamo diskusiju, bet varbūt uz kā noslēdzošo jautājumu es gribētu palūgt, mēģināt nu, ieskatīties nākotnē. Kas ir tas, ņemot vērā jūsu pieredzes un jūsu zināšanas, kas ir tas, kas tuvākajos gados, mēnešos, jeb kādā plānošanas perspektīvā mums sagaida, jo nu, ir loģiski pieņemt, ka tas var gan nu, visiem, kas mēģina kaut kādā veidā plānot rīcību politiku un savu darbību, tas var palīdzēt. Jā, es te varbūt sākšu. Kā es redzu nākotni no nevalstiskā sektora un kā cilvēks, kas koordinē šo humanitāro atbalstu gan uz pierobežu, gan uz pašu robežu, gan arī šajos aizturēto centros, tad tādā ilgtermiņā nevalstiskais sektors noteikti nav tas, kas spēs ar savu kapacitāti nodrošināt. Tas, ko mēs darām no vienas puses, mēs saskatām šos iztrūkumus valsts sektorā, piemēram, ja mēs runājam par aizturēto centriem, tātad, kur šobrīd mums ir aptuveni 30% no aizturētajiem mums ir bērni, un tam mēs saskatām, ka mēs, protams, neatbalstam bērnu aizturēšanu, bet tā vienkārši ir realitāte, tad kamēr šis notiek, tad mēs kā nevalstiskā organizācija tātad mēģinām kaut kādā veidā uzlabot šo aizturēto cilvēku dzīves, bet no otras puses mēs mēģināsim varbūt arī uzrunāt vairāk valsts sektoru, ka mūsu resursi ar kaut kad izsīgs, bet šīs lietas, kas ir jārisina, un ir varbūt kaut kāds gaišāks skats uz šo te dialogu, un savā līdzinājā pieredzē es nevarētu teikt, ka robežsardze būtu aizslēgta dialogam. Man pat ir brīžam sajūta, ka viņi jūtās ļoti vientuļi uz robežas, jo nevien ir aizmirsti paši cilvēki, kas mēģina šķērsot šo robežu, bet arī pat robežsardze ir aizmirsta, un mums ir vairāk un vairāk jārunā par šo. Jā, es varbūt vienu ļoti tumšu notu un vienu ļoti gaišu notu. Tumšā notu ir, kad šī ir tā cilvēktiesība, jo mēs esam nodarbojies ar cilvēktiesībām 30 gadus. Un šī tā joma, kur ir regress, gandrīz visās jomās, diezgan ilgstoši. Un es līdz ar to es neparedzu, ka kļūs labāk, ka spiediens būs lielāks, nežēlība kļūs izplatītāka, meli būs arvien vairāk, un bailes tiks kurināts, un mīti tiks iebarot. Cerības stariņš. Mani kolēģi Amnestija, kas nodarbojas tikai migrāciju, mums ir vesela tāda globāla migrācijas programma, tas, kas viņiem deva jaunu cerību, ir tādas iniciatīvas saucās kopienas sponsorēšana, community sponsorship, kad ir likumdošanas bāze, kas atļauj, labi, mēs pieņemsim bēgļus, bet tikai, ja šī pašvaldība cēsis, ja ir cilvēki, kas ir gatavi ziedot savu laiku, naudu, darbu, lai viņus pieņemt, izglītot, nodarbināt, iekļaut sabiedrībā. Un tad, protams, ir pavisam cita attieksme pret cilvēkiem. Jo viņi, un tas dod, ja kāds grib kaut ko darīt lietas labā, viņš var. Viņš vai viņa var uzņemt un palīdzēt cilvēkus. Bet tur vajag likumdošanas bāzi, kas to veicina un atļauja. Un tad pārējā sabiedrība ir iesaistīta. Tad tas vairs nav tas abstraktais draudz, ko var manipulēt, bet tas ir reāls cilvēks, kam tu palīdzi. Un kas ir tavs kaimiņš, skolas biedrs, darba biedrs un tam līdzīgi. Un ja būs šāda veida likumdošana ar vien vairāk izplatīsies, tad es paredzu, ka tas varētu būt tāds mazs pagrieziena punkts.
Protams, Latvijas sabiedrība ir spējīga palīdzēt un to dara saistībā ar Ukrainas bēgļiem. Ja? Tad to mēs neesam nemaz pieskāršies, bet šeit ir ļoti svarīgs moments, ka mēs tad nu, teiksim tā, ir dažāda attieksme. Ja? Man arī nav, es nevarētu teikt, ka man ir optimistisks skats uz šo situāciju. Drīzāk es atkal atgriezīšos pie šī te sapratnes vai drošības jautājuma, ja? Ka šie te gan reāli, gan iztēlotie vai teiksim, objektīvie un dažādie subjektīvie draudi palielināsies. Vēl joprojām tas nozīmē, ka man šķiet aizvien vairāk sabiedrības dažādas sfēras tiks aizvien, taps aizvien noslēgtāks, un tas ir, manuprāt, tas pats par sevi ir liels drauds, kuru noteikti vajadzētu kaut kādīgi turēt pirkstu uz pulsu, tā teikt, un ja strīkstu divas minūtes lirisku atkāpi, ja, es skatojoties uz šo te diskusiju lasīju tiešām vairākas reizes to Amnesty International ziņojumu, un man, es atcerējos Ursulas Le Guinas stāstu, varbūt kāds zina tie, kas aiziet no omelas, tas ir tāds motīvs, kas Dostojevskim man šķiet arī ir, un stāsts trijos teikumos ir šāds, ka lūk pastāv šī te laimīgā pārtikusī sabiedrība, kur cilvēki dzīvo skaistu dzīvi, drošu dzīvi, ja? Bet ir viens, bet šī viņu skaistā drošā dzīve ir balstīta uz viena bērna ciešanām, un šis bērns ir ieslēgts skapī, viņu tur varbūt vienreiz dienā viņam iedot ūdeni, viņš ir apaudis ar parazītiem, nu, drausmīgā stāvoklī, ja? Un kad šīs sabiedrības bērniem paliek ap kaut kur 16-17 gadi, viņus aizved uz šo te vietu un atklāja šo te noslēpumu, ka viņu sabiedrība ir balstīta uz šī te viena bērna ciešanām. Ja? Un tad nu, viņiem tas ir jāpieņem, ja viņi grib būt tātad šīs sabiedrības labumus baudīt, ja? Bet ir daži, kas aiziet no omelas, ja? Jo viņi nav spējīgi sadzīvot ar to domu, ka tātad viņu labklājība ir balstīta uz šo citu vai šī viena bērna ciešanām. Un es ceru, ka arī mūsu starpā ir daži, kas aiziet, tā teikt, no omelas šādā izpratnē. Man gandrīz negribas bojāt, un es noteikti sabojāšu, bet es pateikšu vienu lietu. Tā, ja, teiksim, pieņemsim, ka mūsu valsts nesaprot šo diskusiju narratīvus par to, ka cilvēkiem ir cilvēktiesības ok, bet viņi ļoti labi saprot tāds tehnokrātisks mērus. Un man liekas, laba pārvaldība uz robežām ir viens no pilnīgi normāliem Eiropas Savienības standartiem, ko mēs mēģinām iemācīt Ukrainai, mēs mēģinām iemācīt Moldovai, mēs uz turienu sūtam savus civilos ekspertus, kas pēc tam, nu, kas māca tātad Ukraiņiem Moldovai, ko tas nozīmē, ka robeža sārdz ir pilnīgi civila institūcija, jo tātad šīta militarizācija tiek saistīta ar padomju šo te laiku, ka tas, kad ļoti bieži vēl robeža, man liekas, atsevišķās padomju replikās bija zem aizsardzības ministrijas, tā ir iekšlietu struktūra, tā ir civila struktūru, mēs ievērojam visus labas pārvaldības principus, demokrātiskas pārvaldības principus. Varbūt, ka tas ir tas, ko mēs varam mēģināt savai valdībai attiecīgi kaut kādā veidā iebarot. Paldies. Ar šo mēs arī tad noslēgsim šo sarunu. Paldies visiem dalībniekiem, paldies klātienes skatītājiem un arī tiem, kas vēlāk ierakstu skatīsies attālināti. Es, cik saprotu, tas būs iespējams pēc kāda laika. Paldies visiem, un mēs turpināsim noteikti citos formātos šo sarunu, vismaz mēģināsim. Paldies!